Kā gadu, līdz ar pavasarīgāku laika sākšanos būvniecības nozares profesionāļi un interesenti pulcēs Ķīpseles izstāžu centrā, kur no 10. līdz 13. martam norisinās starptautiskā būvniecības industrijas izstāde Māja 2016, šogad jau 30. reizi. Būvniecības izstādes Māja 2016 ekspozīcija aplūkojam nevien iekštelpās, bet arī ārpus Ķīpseles izstāžu centra, tostarp arī akmeņkaļa Aivara Ketliņa meistardarbi. Līdztekus dažādu tēlu radīšanai un iedzīvināšanai akmens veidolā, ezeriņos tiek izgatavoti arī pieminekļi un veikti restaurācijas darbi. Strādājam mēs no 1989. Gada darbi, kas saistīti ar akmens apstrādi. Tēvs sāka ap 95. Gadu dārza skulptūras veidot. Līdz nonāca, kad jāveido akmens kopā ar metālu darbi. Katrs ir vienā eksemplārā, tas, kas ir galvā, tas ir akmenī. Uztaisījām veikaliņu, kuram vajadzēja visu laiku produkciju. Un es pats cik esmu vairāk par restaurācijām un par kapu biznesu, tad esmu par dārza skulptūrām, jo viens viss tāpatās nevar aptvert un izdarīt un izdomāt. Un, jo ir daudz tehniskās lietas, kas ir vairāk tā kā uz maniem pleciem. Pat cik mums ir daudz visādas ražošanas iekārtas, sākot no slīpmašīnām, beidzot ar akmens zāģiem, visādiem profesionāliem, kam ir visādas kompjūtera vadības. Mēs esam vinnējuši vairākos konkursos Daugavpils Rotko centrs, prezidenta pilī piedalījāmies tad Latvijas Nacionālā mākslas muzejā. Un lielās firmas, kas ir vinējuši, tās mūs piestaista, jo redz, ka mēs esam diezgan profesionāli. Mēs savā darbā nesam atbildību. Kapu biznesa, tas mums ir īstenībā visas firmas pirmsākums. Mēs piedāvājam, sākot no pieminekļiem, apmalēm, kapu vietu iekārtošanām, un beidzot ar veco pieminekļu restaurāciju. Mums ir klienti, kas brauc no Vācijām, Zviedrijām, savu piederīgo vecos kapus grib sakopt, atjaunot. Un tādi mums gadā vismaz ir kaut kādi 4-5. Izstādē mūs var atrast no ieejas pa labi. Tur var apskatīt mūs un atbildēsim uz jautājumiem, palīdzēsim atrast risinājumu jūs idejām kopīgi ar mums.